kā žiku konservantos. Tā, tas gan nebija žiks, tas bija braunijs, bet nu tie, kas ir skatījušies cilvēki bērni, tie zinās, kas ir žiks un kāpēc viņu konservantos. Šodien mēs konservantus skatīsimies sešus konservus. Lielopa gaļa visi būs. Sāksim ar pirmo. Pirmais ir no Lielopu gaļas sautēta gabalos. Es skatos un es viņam nevaru atrast, kas viņu ir ražojis. Tā kā bezražotāji. 302 www.kursuzeme.lv ir saražojuši tādus lielo konservus. Vienīgie no sešiem, kam nav automātiski atveramā, ne automātiski, bet ar, ar to pipstiķi atveramais. Tu beidzi? Es beidzu. Es turpinu. Ar mūsu iemīļoto Rīgas gaļas kombināti. Tu pat nezini, ka tā ir Rēzeknes gaļas kombināts. Man ceļu, ka... Labi, Rēzeknes gaļas kombināts. Es ļoti atvainojies. Sautēt Lielopu gaļa. Lielopu gaļas sastāvā ir 63% Lielopu gaļa. 250 grāmi neto masa. Tā, viss. Nu... Es skatos tajā iepriekšējā, cik bija gaļa, bet es neredzu, varbūt kaut kad ieraudzīsim. Es turpināšu ar IB, nezinu, kas tas tāds. Lielopa gaļa, rupjā maluma, lielopa gaļa 60%, audzēts Latvijā, ražots Latvijā. Derīgs līdz 19. gada kaut kādam tur augustam trešam. Tāda burka ar šito papīrīti augšā. Rēzeknes gaļas kombinātam bija tas pats papīrītis, tāds pats papīrītis. Nu, kā viņš vajadzēs? Nu, ar vai. Smukumam? Smukumam, jā. Un šitais mums es tur bez kursu zeme LV bija bez. Es pameklēšu tikmēr, cik viņam ir tātad gaļa. Es turpinu ar atkal ar Rēzeknes gaļas kombinātu. Šoreiz tā ir Lielopu gaļa ar dārziņiem. Lielopu gaļas sastāvs 65%, dārzeņi mainīgāpas proporcijās 30% burkāna kartupeļa. Neto svars 325 grāmi. Suņi. Jā, tas ir viss. Te ir kaut kāda nākamā, arī bez baigās izcelsmes. Tā ir, es nezinu, Lielopu gaļa sautēta, bez e-vielām, ražots Latvijā pēc SIA kondis pasūtījumu. Rīgā ir tas kondis. Un uzmini, cik viņiem ir gaļa. 50. Mums kustās gaismas. Mums staigās viņa riņķī gribēs droši. 97,5%. Kaut kā neticās, bet nu, raisīsim vaļā, skatīsimies. Jā, 97,5% Lielopu gaļa, sīpoli, pārtiks ražošanas sāls, lauru lapas, melnie piperi un viss. Tā kā šitam vispār vajadzētu būt. Uber, puper. Cik kas maksā, ja nav nejausmas, tāpēc, ka čeku nepaņēmā. Nu, slikti. Un mēs noslēdzam šo apskatu nelielo ar Rimi pasūtījumu Lielopu gaļa. Tā ir sautāta Lielopu gaļa. Šeit tā kaut kur silsī, kur palika, kur man pazuda, reka pazuda. Te bija gaļas, Lielopu gaļas sastāvs bija 70%. Te vēl kaut kas īpaši pieminēts, ka nav E621. Bet tur ir zvaigznīte, līdz ar to es neatrodu, ko tā zvaigznīte varbūt tomēr nezinā. Es nezinu, kaut kā, jā, nevar atrast zvaigznīte. Mums tikko viens ieskrēja kamerā čalīts. Brānie, būtu mierīgāk. Konservantos tevi. O, tā. Točni. Abas divas ar B. Jā, tā. Ko tu gribi gaidi no gaļas Lielopa? Es domāju, ka tev tāpat negaršo, bet... Gaļas tā? Es vispār atkal neesmu par šo sajūsmā testēt, bet nu labi. Man ir trīs lieptas. Viņas viss mums ir istabas temperatūrā vispirms. Es negribu, lai ir šitais te tauki virsū tādi cieti tādi, kur kad attājas. Tas ir slikti tad? Jā. Ko tas, kāpēc tas ir? Ne, ne, man tā vienkārši patīk. Tad ir, es gribu, lai ir želeja tāda smuka apkārt riņķī, kas ir garšīga. Un lai tā pati gaļa būtu vairāk gabaliņos, tā tu jūti, ka tu ēdi gaļu, nevis kaut kādu samaltu. Jo piemēram, vēl te labi var redzēt, Rēzekni vismaz sev uz paciņas liek tādas, var redzēt, ka tur baigās gaļas šķiedras tipa.
Nu redzēsim, kas būs ar Rimčikam. Rimčikam ir tāda, nu, tāda tā kā suņu barība vairāk izskatās. Un zinu, kas pirmajā brīdī, kad es uzmetu acis, viņš šis asties kā lasas. Lasas? Jā. Un šitais tīri pēc iepakojuma, tā ir Rēzeknē, man patīk iepakojums tā, normāli. Es negaidu neko no konserviem. Tā. Kas tagad jādara? Mēs droši vien taisīsim vaļā, es attaisīšu uzpirms šito, kas ir... Es pieļauju, ka varētu mums piebiedroties. Viens graužu vienkārši nostrāst. Uzceliņu uz galvu. Nē. Es tikmēr taisīšu tā, ka izprofes! Es tev varu spēkiem tikt. Mēs būsim. Braunītī. Un kur tu bā neiet? Jā. Tu arī gribēji? Jūs visi gribat ēst gaļu? Braunis iztais kameru gribēs. Nu, ko tu dārēji? Jā, mums to ir. Te apakšā sākās baigā trobele, jo ir attaisīta pirmā burciņa. Man interesanti, kurš viņu piebāst sunim pēc degunu klāt. Nē, kur šito te... Tā ir tā, kura ir bez nesaprotams Stambulas Malimo kaut kāds. Tur nebija te 90%? Nē, 90%. Nu, izskatās, tas ir diezgan daudz taukiem tomēr, galu galā, tā kā, nezinu. Neku caurums jau kāds ir ēdis. Kāds jau ir ēdis, te nezinu, vai varēsiet redzēt, bet te ir tukšums šinī pusē. Nu, tiešām tas ir jāgaršo. Jā, ir diezgan daudz. Oj, ka daudz ir tauki. Un tā drēsni, trekni tauki. Laikam laba manta. Suņiem varētu garšot, es domāju. Dželeja ir drusciņa. Tauki. Izskatās. Nezinu, cik apetetelīgi, bet smaržo. Galīgi neizskatās apetetelīgi. Nepārāk labi. Garš ir, man liekas, priekš konserviem ir laba. Te ir arī... Var redzēt, ka ir gaļa iekšā, nu, ar šķiedrām. Jūsu viedoklis. Nav tik trāk. Es varēs izpalikt. Ko jūs gribat? Nu, suņiem varēs. Bērta būs šokā laimīga. Ja viņai nebūtu tik daudz tie tauki tādos baigos gabalos. Žēlēja garšīga. Nē, viņš ir šausmīgi tā gaļa ir tādos gabalaini tādi. Nā. Man kāds kaut cības, tas ir klāt. Naina. Nav ērnašu to naina. Kas tas tāds ir? Tālāk būs IB, kuru var attaisīt vieglāk. Izskatās viņa... O, šitā izskatās labāk. No šitā izskatās vispār bez taukiem. Ļoti līdzīgi suņi ādumai. Jā, mums ir divas boņas suņiem. O, es varu viņu salīdzināt. O, es gāju šitā gan... Tā ir tā, un šitā. Tā kā suņš. Viņa baigi smirds. Šitā smirds sliktāk, man liekas, nekā tā, kur bija tie. Tā smiržo pēc, nu tā var teikt, pēc gaļas. Te notiekās vienkārši ārprāts apakšā mums. Nē, šitā smiržo bišķiņu. Nu, atvainojot, bet pēc mīzelēm. Nā, viņā iekšā izskatās ir daudz tauku tādas granulas. Beidzam. Brownie beidz. Garšo bišķiņ pēc... Bišķiņ pēc... zivīm. Ui, nē, šis man galīgi negaršo. Es esam galvu notiek. Es negribu šito. Tas IB nebija baigi labais. Nē, šito laikam nav. Šitā bija labāk. Kur mums ir otrais suns? Nezinu, kur ir otrs suns. Nē, nu, turpinām. Labdien. Turpinām. Tā, mēs turpinām. Paņemsim. Es kaut ko tādu, kas varētu būt garšīgs. Rīmī varētu būt garšīgs. Spiežot pēc ūdena varbūt, jā. Jā, tā. Rīmī, tas, kas izskatās nepārāk. Rīmī iekšā baigi šķidrātā želē. Jā, kāpēc viņa netīrs tagad? Viņa tāda, ja paliet, viņa tecētu ārā kārtīgi. Blablabla. Viņa var redzēt. Bišķiņ pēc cepumiem smaržo. Galīgi gandrīz nav smaka nekāda. Pasmaržo. Nav smarža gandrīz. Nezinu, ko.
Tā. Nu tiešām tas ir jāēd. Jā. Oh, kāds te ir šāds smuks, spīdīgs. Jā, beidz lūdzu. Ja viņi pēd. Kur tu iekriti? Bišķiņ ir sajūta, ka tur ir kaut kādi medikamenti iekšā. Zini, kāpēc viņi tevi visu laiku riņķo riņķo, un viņam liekas, ka mēs viņu buņģu sēdam. Negaršo pēc medikamentiem. Es pagaršošu to pašu pirmo. Ļoti trakāk, jo tālāk, jo trakāk. Šitā bija visnormālākā tā pirmā godīgi sakoja. Pagaršo pirmo. Brownie nekod man zeķēs. Tā pirmā ir vislabāk. Tagad, man liekas, ir tādā secībā, kā mēs viņu ēdām. Tā arī lielas cerības no iepriekšējiem. Rēzeknes gaļas kombinātā. Jā, lielas cerības. Te ir īstenībā tauciņš. Vienā pusītā ir tauciņš. Bet šitā gaļa izskatās daudz maz ticam. Normāli. Nebija tā, ka... Nesmažo nekā, baigi. Smažot tie ir normāli. Bet nezinu, cik tur daudz. Tur izskatās gan, ka nav tās gaļas šķiedras, kas bija solītas. Arī iekšā pašā gaļā ir tauku lodītas, un tā žele ir tāda puscaurspīdīga. Ja nav caurspīdīga, kā bija citiem, tā parādīšu. Bet biezāk. Kas tur notiek? Nu. Šitā ir normāli, ne? Man nepatīk. Viņš kā viņai ir rekur. Sāļu dikti. Kaut kāda gaļas tās. Nu, katrā ziņā šitā ir labāk nekā tās divas. Jā, īstenā tā pirmā laikam. Šitā bija pirmā. Tā. Atsvēm labāko pašādi. Jā, es apbaigi sāļā viņi bija. Mēs zinām, kurš ir labākais. Mēs pagaršosim. Atsvēm ir labāko, mēs vajadzētu būt tur, kur vairāk. Turpināsim ar Rēzeknes gaļas kombinātu. Tas ir stewed beef. Ir vegetables, jā, lielo gaļu ar dārziņiem, tā kā tur būs tikai lielo gaļu. Es to izstāstīju. Tur ir burkāni. Nē, smaržo labi, bet viņš izskatās tiešām drausmīgi. Es nezinu, vai tevi redzēt, nevar redzēt, viņš tāds. Bet smaržo, pasmaržo. Nē, smaržo labi. Nē, es šito nevaru. Es šito nevaru. Bet es tad nevaru skatīties, man jau slikt dušu metās. Jā, tur tev vismaz ir kārtīgi gaļas gabali. Bet nu pārējais tur ir. Nē, izbeidz. Nedara tā. Nu kaut kā bija labāk. Šī bija slikta ideja. Īstenībā. Nu jā, tīrā veidā es nezinu, cik viņš plāno cēst. Nu tur ir kartupeles. Te ir kartupeles. O, nē, es nevaru. Es tev iedošu. Nē. Tur ir kartupeles burkāns un kaut kāds... Arī gudu. Bet šitā var savēršot gaļu, es nezinu. Tu līti jūs visu dabūsiet. Un tur ir vienkārši gaļa. Izskatās viņš... Uj. Nē, smaržoņš arī normāli. Bet gaļa ir labi garšīga klāt. Tagad pie tā, kuram teorētiski 97,5% gaļa. Tur bērdu daudz želēs. Blububub, tā kā es gribēju. Tur ir tauciņš, bet želē ir tāda smuka. Blububub, kā man gribējās. Tā, es noņemšu taukus. Nolikšu. A tie vispār ir ēdami tie tauki? Jā, nu, tauki, nu. Kaut kāds te klucis ar taukiem. Varbūt izrādās īstenībā, kur ja ir tauki, tad tā ir laba manta. Jo pagaidām es vairāk tauku bijuši tajā, kas ir ko pirmo garšojām, tas pagaidām laikam ir labākais. Tā. Gaļa visgaršīgākā bija te. Tā. Labi smaržo. O, smaržo pēc briežu. O, šitā ir labi smaržo. Šitā garša smaržo labi. Šitā arī cik labi garšo. Jā? Kas tur notiek? Būs drīz suņi, pagaidām. Šitam tā želē ir tāda, kā es gribu tāda blablabla, caurspīdīga. Un tiešām pilna ar garšu. Nevis tur sāli, bet ko bija. Man šitam izskatās, ka ir tie. Ot, ko es teicu, ko es gribu. Tas arī te ir, ka te ir
Gaļa ir tādās... Bet tā ir sāļa dikte. Konservanti. Gaļa ir tādās... Nu, Brownie, mēs neliksim tev konservantos. Tu šitāds esi labāks. Jā. Brownie, jā. Bet te, vismaz ir gaļa. Šis man varētu. Prieks, ka tev garšo. Paldies. Tā, goda vārds. Šitais. Un kas tas tāds, no kurienes viņš nāk? Sterilizēts gaļas konservu. Ražots Latvijas sieva. Sijākondis, salamandra sieva. Viens Rīga, Latvija, LV, bababam. Šitais ir tāds konservs, kā tu, kad tu pasako, jā, uzēd konservs, kā tu iedomāji. Bet tu taču šitā vienkārši neēd konservu. Es ēdu. Tu neēd. Bet normāls cilvēks ēd šitā. Es jau. Viņi taču netaļas kaut kādā ēdienā. Nomet iekšā. Baigi, nē. Ar kartupeļiem. Bet šitais, jā, viņš tiešām pilns ir ar gaļu, nevis kaut kādiem samalumiem. Nu, ko jūs gribat? Tā ir rimčikā. Tajā pašā reizīgas gaļas komplēmā. Kas ir miris? Brownies ir miris. Kurā vietā viņš ir? Nē, ka tu... Viņš ir miris. Atdzīvojās. Jā. Nu, suņiem... Bet visi baigi sāļi. Nē, viņi baigi sāļi. Ir gan. Un suņu konservi ir nesāļāki, bet suņu konservi, kad es mēģināju... Tu ēdi suņu konservi. Es pagaršoju. Viņam daudz saka smilkas bija klāt. Tāda sajūta. Bet no, ja man būtu jāierindojas labi pirmā vietā likt šito. Šito droši var pirktiņā. Tas 97,5% gaļas laikam arī ir. Nezinu, bet garšo. Otrā vietā laikam būtu tas, ko mēs pirmo garšojām, kurš bija jātaisa ar attaisāmo savējo vaļā. Te bija garšīga gaļa. Nu, jo te bija gaļa. Es teiktu tā, ka šitas trakajā, ir uz otrā vietā, jo ja tā ir tikai gaļa. Jā, bet tas ir vispār nekas. Īstenībā tie pārējie trīs nepatika rimī. Šitas rimī bija trakākais. Šoreiz kaut kā jā, viņš... Tāds galīgi izkausēts. Atnācījos, cik maksāja. Nē, bet kaut kas es pirku, bija kaut kas bija ap 3 eiro, diviem kaut kas, tas droši varēja būt, ka ir šitais. Jo viens bija eiro 50, šitas tā es redzēju. Jā. Vēl palicies. Bet tad? Nu, varbūt beidzam šo tā jauko. Un suņi jau jūk prātā. Jā. Visiem iedosim viņām. Es šito aizēdīšu vienu pats. Pārējās. Es nē. Es tāpat, nu, es ļauju. Tā kā, nu, priekā. Jā, neču. O, ko tu te atnāci? Bēā, sēdi. O, tā labs jums. Ko tu viņiem dod? Ko es dodu? Rēzeknes gaļas kombinācija. Jā. Brownie, sēdi. O, dievs, nenorī lūdzu tevi. Viss jau aizgāja. Brownītī. Tas bija ātri. Kas tas tāds bija? Bēā, lūdzu. Bet es ar lēnu bēā āda. Ko tu? Kas ties? Gaš norī viss. Viss pēdējais. Šis baigs. Bēā sēdi. Nē, nu lai viņi ēd. Braunīt. Lūdzu. Smilnovis. Tā ir dakšiņa, draudziņ mīļais. Viss. Braunītī, atā, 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 braunī, atā, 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 atā. Neliksim braunī konservantos.